Intervija ar Dievu. Vēlējos likt lietā sev nesen iegūto žurnālista izglītību un paveikt ko patiesi nozīmīgu. Nāc iekšā, sacīja Dievs. Tu vēlies mani intervēt, vai ne? Jā, gan, es atteicu, ja tev ir laiks. Viņš pasmaidīja bārdā un teica, manā rīcībā ir mūžība un tā ir nebeidzama. Saki, ko tu gribi man vaicāt? Nu, neko sarežģītu vai nedzirdētu. Kas tevi visvairāk pārsteidz cilvēkos? Un viņš atbildēja. Tas, ka cilvēkiem ātri apnīk bērnība. Viņi steidzas pieaugt, bet pēc tam ilgojas atgriezties bērnudienās. Tas, ka viņi naudas dēļ sabojā savu veselību, un lai to atgūtu, visu nopelnīto naudu atkal iztērē. Tas, ka viņi aizrautīgi domā par nākotni, taču atstāja novārtā tagadni, nedzīvodami ne šodienā, ne rītdienā. Tas, ka cilvēki dzīvo tā, it kā viņiem nekad nebūtu jāmirst, bet nāvis sagaida tā, it kā nekad nebūtu dzīvojuši. Un varētu domāt, ka es... Dievam acīs sariesās asaras un aizlūza balss. Viņš saņēma man roku savējā un mēs abi apklusām. Pēc krietna brīža es ierunājos. Vai drīkst uzdot vēl kādu jautājumu? Atbildes vietā saņēma labestīgu skatienu. Ko tu, tēvs, gribētu teikt saviem bērniem? Es gribētu, lai viņi saproti to, ka mīlestību nevar iegūt ar varu, bet gan ļaujot otram sevi mīlēt. To, ka uzticības iemantošana prasa gadus, taču tās zaudēšana acu mirkli. To, ka vērtīgākais dzīvē ir nevis manta, bet gan cilvēki, ar ko viņi ir kopā. To, ka neklājas salīdzināt sevi ar citiem, jo ar vienu atradīsies kāds labāks vai sliktāks. To, ka bagāts nav tas, kuram nekā netrūkst, bet gan tas, kuram ir mazāk vajadzīgu. To, ka viņiem ir jāiemācās kontrolēt savu attieksmi, citādi attieksmi kontrolēs viņus. To, ka savus mīļos var sāpināt līdz sirds dziļumiem dažās sekundēs, bet aizvainojums var saglabāties pat vairākus gadus. To, ka prasme piedod, apgūst to praktizējot. To, ka ir cilvēki, kuri viņus ļoti mīl, bet neprot to izrādīt. To, ka par naudu var nopirkt visu, izņemot laimi. To, ka reizēm cilvēkam ir atļauts būt sliktā omā, taču nelāgais garastāvoklis nedrīkst ietekmēt apkārtējos. To, ka lielu sapņu piepildīšanai nav nepieciešama lieli spārni, bet gan prasmi piezemēties. To, ka patiesus draugus sastapt gadās ļoti reti, taču, ja izdodas, tā ir milzu bagātība. To, ka nevienmēr pietiek, ja tev piedod citi. Reizēm ir pašam sev jāpiedod. To, ka ik viens ir kungs noklusētajam un vargs vārdos izteiktajam. To, ka patiesa laime neslēpjas mērķu sasniegšanā, bet gan apmierinātībā ar esošo. To, ka laime nav atkarīga no veiksmes, bet gan no lēmumiem. Cilvēks pats nolemj, vai būt apmierinātam ar sevi un savu dzīvi, vai mirtais greizsirdības un skaudības par to, kā viņam nav. To, ka cilvēki var skatīties uz vienu un to pašu,
bet redzēt ko pilnīgi atšķirīgu. To, ka dzīvē tālu tiks tie, kas ir godīgi pret sevi, par spīti visam. To, ka nespēka un bezcerības brīžos viņiem pietiks spēka pārvarēt grūtības, ja līdzās būs draugs. To, ka par katru cenu pūloties paturēt kādu sev līdzās, šis cilvēks vienīgi attālināsies, turpretī sniedzot otram brīvību, būsiet kopā uz visiem laikiem. To, ka neraugoties uz vārdu mīlestību daudzpusīgo nozīmi, nemitīgi atkārtots, tas zaudē vērtību. To, ka iekārot un mīlēt, ir divi pilnīgi atšķirīgi jēdzieni, jo iekāra mudina pieprasīt, bet mīlestību sniegt. To, ka nav iespējams izdarīt neko tik labu, lai Dievs mīlētu vairāk, vai tik sliktu, lai mīlētu mazāk. Es mīlu cilvēkus neatkarīgi no viņu rīcības. To, ka es esmu vien lūkšanas attālumā. Starp mums valdīja dziļas izpratne, un rokās sadevušies, mēs baudījām klusumu. Autors nezināms. Nu ko, stāsts ir noslēdzies. Nezinu, vai uzzinājāt kaut ko jaunu priekš sevis. Ja kurā gadījumā ļoti ceru, ka šie mūsu saruni jūs mazliet nomierināja, ļāva aizmirst par kādu situāciju, kas šobrīd ir varbūt valstī, bet varbūt arī jūsu personīgajā dzīvē. Un paldies, ka esam viens otru, ka uzmundrinām un iedvesmojam viens otru. Un uz tikšanos jau atkal rīt. Ja kādi vaicājumi vai kaut ko vēlaties, lai nolas, tad droši rakstiet.